Скажи, я победитель. Скажи, я победитель. Ой, это место не течет. Я сейчас узвратаюсь. Скажи, я победитель. Я сейчас Иисус Христос, я узвратаюсь. Во Христе я победитель. Я обжалуюсь. Я помилован. Мне ипошес лиетас. Особые вещи. Я обжалуюсь. Я помилованный. Я хочу, чтобы мы все отцеримся. Visi jau kaut ko, nu, Jāņa evaņģēlija, tas jaunās derības jau kaut ko pantiņu, laikam, tas ir Jāņa 3.16, kurš zina to pantiņu. И кто знает это местописание, мы можем напомнить, это Jāņa 3.16. Mūsu mācītājiem ir tāds dziesma. У нашего пастора есть такая песня. Jā, iemācās viņu nodziedāt. Надо научиться спеть. Tā. Tā, Jāņa 3.16. Jāņa 3.16. Jo Dievs tā pasauli mīlēja, ja kad deva... Vazdobīl Bog etat mīr. Kad deva savu vienpiedzimušo dēlu. Što dal savu sinu jedinarodnava. Lai ikviens, kas viņam tic, tu viņam tici? Štobī každī, kto vērīt viņam. Tā tas ir tev, ikviens, kas viņam tic. Tagad skaži, každī, kto vērīt viņam. Tas, kurš tic, ka Jēzus ir Dieva dēls, tikai tas var būt Dieva bērns. Tolika tot, kto... верует в него, тот может быть детем Божьим. Ты тиц, ка Иисус ир Дьева дэлс. Ты веришь, что Иисус Сын Божий? Он не был праведец, венкаш человек, кас дзивай 2000 год отпока. Пророком или человеком, который жил 2000 лет назад. Ты като озвёт из Иерусалима, ты всяка ну, ты винь штайга, ты винь бия, он та. Когда ты ездишь... Ты думаешь, только по тот человек штас, не? Ты когда съездишь в Иерусалим, там рассказывают, вот здесь он ходил, здесь он жил, здесь это было. И рассказывают, как о человеке. Es divas nedēļas dzīvoju tajā tūkstnesī, kur Jēzus ar Jānu Kristītāju staigāja. И я две недели жила в той пустыне, где Иоанн Креститель и Иисус они ходили. Tad tu sāc domāt, nu, tad kamēr tu tur tev tādā veidā nestāsti, tu tā kā domā, jā, tas tur tā kā leģenda, tā kā kastā, bet ja tu aizbrauc tur, tu viss nezinu, tu biji. Не рассказывают, тебе кажется, это такая легенда, такой рассказ. Visvairāk man tādi jūcīgi, bet es ieraudzīju Salomon kapenes. И очень странно было. Viss ir reāli. Реально увидела эту гробницу Соломона. Tikpat reāli, ka tu esi apžēlots. Также реально ты опомилованный. Saproti? Понимаешь? Ja tu tici, ka Jēzus bija Dieva dēls. Если ты веришь, что Иисус был Сын Божий. Ja tu tici, ka viņš pēc tam augšām cēlās, un viņš bija starp tiem mācekļiem. И ты веришь, что он был посреди учеников, и он воскрес. Ja tu tici, ka viņa brūcēs, tu esi dziedināts. Если ты веришь, что в его ранах ты исцелен. Ja tu kaut vienu reizi esi redzējis, ka cilvēks dziedinās. Если ты хотя бы один раз видел, что человек исцеляется. Tad tu saproti, ka tas nav tā patās, ka tas patiešām ir Dieva. Tad ты понимаешь, что это действительно. Tāpēc brīnumiem un zīmēm ir jābūt draudzē. Поэтому знамения и чудеса должны быть. Tāpēc dziedināšanām ir jābūt. В церкви. Mēs visu saņemam tikai pēc ticības. Не только по вере. Tātad, kas viņam tic, nepazustu, bet tam būtu mūžīgā dzīvība. Es lasu tālāk. Верующий в него не погиб, но имел жизнь вечную. Jo Dievs sūtīja savu dēlu pasaulē, nevis, lai tas pasauli tiesātu, bet lai pasaule ar viņu tiktu izglābta. Ибо не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Mums jāsāk ar to, ka mēs paši sevi netiesājam. Нам надо начинать с того, что мы сами себя не осуждаем. Mums ir jābūt sirdsapziņai. У нас должно быть совесть. Mums ir jāgrib mainīties. И мы должны желать меняться. Bet palikt tajā notiesāšanā, visu laiku sevi tiesāt, nevajag. Но не надо все время оставаться в том состоянии, когда ты осуждаешь себя. И человек, который весь лайк себя нотеса. Есть люди, которые... Меня кажется, перед Богом весь лайк себя теса. Они приходят к Богу, и они все время себя осуждают. Ты вязан, как тот, того, соусы, если на вэлнс, а ты в нем пекрит. И ты должен знать, что тогда в твоих ушах говорит дьявол, и ты с ним соглашаешься. Ты так, не, сэс дьяба бэнс. Скажи, нет, я дитё Божие. Манс Христос, мане не теса. Мой Христос меня не осуждает. Тебе, если ты не клаусишь. Поэтому я не буду тебя es слушать. Я пат себя не тесаш. Я себя не буду осуждать. Es esmu izglābts. Я спасен. Kas tic viņam, tas netiek tiesāts, bet kas netic, tas jau ir notiesāts, jo tas nav ticējis Dieva vienpiedzimušā dēla vārdam. Верующий в него не судится, а неверующий уже осужден, потому что не уверовал во имя единородного Сына Божьего. Tev šorīt gribu jautāt, tu tici viņa vārdam? Я хочу тебя спросить сегодня, ты веришь в Его Слово? А кого он читается виспар? Что Он вообще сказал? Диалос Его на дереве. Надо читать Новый Завет. Ну, что, сака? Что Он там говорит? Тесас, при этом, сир, тац. Ну, я ту...
ka gaisma ir nākus pasaulē. Bet cilvēki bija mīlējuši tumsu vairāk nekā gaismu. Tādēļ, ka viņu darbi bija ļauni. Суть же состоит в том, что свет пришел в мир, но люди больше возлюбили тьму, нежели свет, потому что дела их были злы. Ikviens, kurš dara ļaunu, neīst gaismu un nenāk gaismā, lai viņa darbi netiktu nosodīti. Bet kas patiesību dara, tas nāk pie gaismas, lai viņa darbi kļūtu atklāti, ka tie darbi darīti Dievā. Ибо всякий, делающий злое, ненавидит свет и не идет к свету, чтобы не обличились дела его, потому что они злы, а поступающий по правде идет к свету, дабы явны были дела его, потому что они в Боге соделаны. Es jau tev teicu, rakstīts, kas patiesību dara. Здесь сказано, поступающий по правде. Un patiesība ir Dieva vārds. И правда – это Слово Божие. Kad tu centies kaut ko darīt pēc Dieva vārda. Когда ты что-то стараешься делать по Слову Божьему. Tikko mēs dzirdējām, kā Vjačeslavs liecināja. Только мы слышали, как Вячеслав свидетельствовал. Ja? Viņš tika, es gribu iziet pēc Dieva vārda. Ja, он сказал, я хочу поступить по Слову Божьему. Manā saprātam, tas nav saprotams atdot pēdējo. В моем понимании это трудно понять, отдать последнее. Bet sadoš. Но man vajag to bateriju, bet sadoš. Мне нужно батарейку, но я отдам. Tas, kaut ko saprat no Dieva. Потому что я что-то от Бога понял. Pasaulē tas nav saprotams atdot pēdējo. Pasaulē ir paņemt no kāda cita, vai tad ir tādās būs bagāts. И в миру непонятно, когда отдать последнее. Там скорее понятнее было, что взять от кого-то еще что-то, Patiesība чтобы тогда я был богатым. Mums ir jāsāk darīt kaut kas pēc šī vārda. Правда, она другая, и поэтому надо что-то делать по этому слову. Un tas cilvēks, kas joprojām dar tumsas darbus. И тот человек, который до сих пор делает Jā, viņam nepatīk Dieva vārds, viņa kaitina Dieva vārds. Ему не нравится Слово Божие, его раздражает Слово Божие. Ja mums ir kaut dzīvē kaut kādas lietas. Есть у нас в жизни какие-то вещи. Ka mēs stipri esam nostiprinājušies tajā, kā, nu, kā mēs esam darījuši, un tā mēs darām, un mēs esam pārliecināti par to, mēs ticam tam, un mēs tā dzīvojam. Есть какие-то вещи, в которых мы утвердились, мы так поступаем, и мы верим, что так правильно, и мы так делаем. Печ, живем. Dievs vārds saka citādāk. И вдруг Слово Божие говорит по-другому. Tu nevar pieņemt. Это нельзя принять. Un tad cilvēks man saka tā. И тогда человек мне говорит так. Nē, nu es visu saprotu, es ticu. Я понимаю, я верю. Bet. Но. Tu saproti, Inese? Tu понимаешь, Inese? Nē, es jau saprotu. Я понимаю. Bet Dievs vārds neko nesaprot no tā, ko dar pasauli. Но Слово Dieva Божие... Vārds ir Dieva vārds, tas pilnīgi savādāk ir. Слово Божие – это совершенно что-то другое от мира отличается. Un lai mēs pārtaptu. И чтобы мы преобразились. Нам, mums vajag padrusiņā darīt kaut ko to, ko šis vārds saka, nevis to, ko мēs domājam, un ne tā, kā mēs pieredzuši. Нам надо постепенно делать что-то из того, что это Слово говорит. Pārkāpt pār bailēm. Переодолеть страх. Un kaut ko darīt savādāk. И что-то делать по-другому. Jo apžēlotais. Потому что помилованный. Paliek drosmīgāks. Становится храбрее. Apžēlotais viņš vairs negrib nokļūt vecās lietās. Помилованный, он не хочет попасть в старые пути. Un viņš grib kaut ko darīt jaunu. Он хочет сделать что-то новое. Jo viņš ir sastaps, ka viņam ir kāds labvēles. Viņš ir saprats, viņam ir labvēles. Он понял, что он имеет viņam какого-то... Viņam ir kāds, kas viņam palīdz. Кто ему помогает, кто... Добродетель. Добродетель. Labvēles. Добродетель, jā. Un šeit ir interesanti, ko es gribu parunāt par vienu, par Esteri. Я хочу интересное такое вот поговорить о Эсфире. Dievā darītie darbi mūs ved gaismā. Šie Dievā darītie darbi mūs pārvērš. Дела, которые мы делаем в Боге, они преображают нас. Apžēlotiem vajadzētu dzīvot savādāk. Помилованные должны жить по-другому. Es nolēmu ņemt Esters piemēru, jo vēl mēs varam trāpīt kaut kur, es īsti nezinu, kur tie laiki tur sākas un beidzas Izraēlā, bet viņiem ir šīs te mēnesis, kad Pūrīm svētkus svin. Un tas ir можем... februāris, marts, viņi tur mainās, tur tie datumi, es tik smalki nezinu. И февраль, март меняется этот месяц, когда там Пурим празднует праздник в Израиле. Пурим, tas ir īpašs, Пурим svētki ir īpašs svētki, zini? Это особый праздник. Kurš ir lasījis Esters grāmatu? Kto čital knygu Esfīri? Es gribu zināt, cik daudz man jāstāst. Хочу понять, Tātad, сколько рассказывать. Эстере, viņa bija vienkārši meitene, ebreja meitene. Esfīri, она была еврейская девушка. Viņa nebija vecāka. И не было Viņai bija onkulis, Mordahais. Не было родителей, у неё был дядя Мордахей. Nu, un viņa dzīvoja valstī, kur valdīja svešs ķēniņš, ļoti agresīvs ķēniņš, ļoti nežēlīgs ķēniņš. Царстве, где жил очень безжалостный, такой агрессивный царь. Un ķēniņā bija sieva.
И у царя была жена. Reiz bija. Pasak stāst, ja? Жила была жена. Neaizmirsi, es tev stāstu pasaku, bet tu neaizmirsi, ja? Я рассказываю сказку, но ты не засни. Tātad, un šī ķēniņiene, viņa bija diezgan lepna. И эта царица, она была довольно... Viņai patika, ka vīri, nu, viņa zina, ka vīram ļoti patīk. Она знала, что она очень нравится мужу. Un vienu dienu vīrs tur viņš svinās, vīram ir sava kompānija, viņš tur svinās ar visiem uzmēr. И муж там празднует компанию. Viņš nekā, lai viņa atnāk, viņš gribēja parādīt viņai. И он сказал, пусть она придет, он хочет показать. Ну, viņa nolēma, ka nav tur ko pie tādiem iedzērušiem vīriem iet, viņa saka, ka viņa nenāks. Она решила, что ей не стоит идти к выпившим мужчинам. Tas nav galvenais, šis varētu būt garš stāsts. Я сказал, я не приду. Un tur dažādas atkāpes, kad mēs runājam par sievām un vīriem, bet to es nerunāšu tagad. Разные отступления сделать, когда говорим о... Mēs ejam uz to, ka viņai nācās atstāt ķēniņienes godu. Но ķēniņš paliek bez sievas. Ей пришлось оставить свою, так сказать, должность. Tad iedomājās, šī... Царь остался без жены. Ebreja meitene. Еврейская девушка. Viņa bija mazākumā šajā valstī. Они были в меньшинстве в том. Ну, viņa lēnām tur vairojās, bet viņa ebreja nebija nekas. Евреи не считались ничем. Un, principā, viņai būtu vispār nemazākās cerības, nevarētu būt, ka viņa varētu vispār kaut kur pietuvoties ķēniņa galmam kaut kā vispār. И там не было ни малейших шансов, что бы она могла этому царю вообще как-то приблизиться к этому. Bet Mordehais bija īsts ebrejs, viņš pazina Dievu. Mordehai был настоящий еврей, он знал Бога. Un viņš bija bezbailīgs. Он не боялся. Un tad, kad tur citi lika tur kaut kā tur klanīties, tie citi ausmeni, viņš to nedarīja. И когда заставляли там всех кланяться, он этого не делал. Viņš savu galvu cilvēks priekšā nenoliec. Он перед людьми не склонял. Lai kāds ausmens bija, lai kas par to varēja notikt. Пусть что могло за это быть. Viņam bija ienaidnieki līdz ar to. И в связи с этим у него были враги. Jo viņš savu galvu noliec tikai Dievu priekšā. Он свою голову склонял только перед Богом. Un tagad meklē ķēniņien. И теперь искали жену царю. Un viņš saka savai gadu meitenei, ej tu arī tajā konkursā, skaistumu konkursā. И он сказал своей родственнице, давай иди ты тоже на этот конкурс красоты. Nu, viņu tur paņēma tajā sarakstā, zināt, kā Miss Latvija, Miss Pasaule. Взяли в список, как Miss Latvija, Miss Nu, tagad viņa tur veselu gadu Einohi mācīja, tur smērēja, visu, ko darīja, lai būtu skaista. Visas tās mētnes, kas tur, nu, tur piedalījās. И всех этих девушек учили целый год. Kā jāuzvedās un tā. Как там надо вести себя. Tagad pēc gada visas iet ķēniņu priekšā, kuru viņš izvēlēsies. И через год они все идут перед царем, и который он выберет. Nē, tu gribi paskatīties filmu Ester, jā? Если хочешь, можешь посмотреть фильм Ester. Ar vienmēr sakot, viņa nonāk, viņu Ķēniņš viņu izvēlas, viņu apžēlotā. Она помилована, и царь ее выбирает. Un, bet ir tāda noteikuma, ka šī ķēniņa nevar iet pie ķēniņa guļam istabā, kad viņa grib. Vispār viņa satikt, kad viņa grib. Viņa var aiziet tikai tad, kad viņš sauc. И там правило такое, что к царю можно прийти только, когда он приглашает. Там нельзя просто ворваться и войти, когда хочешь. Знал так, как мусу садзивает уж сабадак, то есть noteikti. В наше время это по-другому происходит, но там было по-другому. Un viņa tāpatās, viņai bija tieši tāpat jāpakļaujas kā visiem citiem, šiem noteikumiem. Ja она должна была послушаться всем этим правилам, которые были для других. Ja viņa iegāja šajā ķēniņa tūmā, tad, kad viņš negribēja. Если она зашла близ царя, когда он не хотел. Tad viņai varēja momentā nocirst galvu, momentā. Blakus stāv ķēniņam šie tie vīrie zobeniem, momentā galvu nocirst. Jo, могли лишить Tikai viens mājienis no ķēniņa. Только одно движение или знак от Visi царя. Baidījās. Все боялись. Ну, tagad pienāk šis te laiks. И наступает это время. Kad viens no galveniekiem, viņam ļoti nepatīk ebreji, un sevišķi nokaitinājis Mordehais. И когда один из этих его помощников царя, ему не нравятся евреи, и его особо достал Мордехай. Ну, фактически, дэл Мордех, тапэц, ка Мордехайс им прекшā nenoliecās. Потому что Мордехай перед ним... Un ar to viss sākas. И с этого все началось. Un tagad viņš tagad mēģina to ķēniņu novirzīt uz to, lai ķēniņš pieņem likumu. И он старается продвинуть, чтобы царь принял закон. Nu, mums saimā noteikti tāds pašlietis, ka tas uz savu pusi kaut ko pierunā. И в семье у нас похожие вещи происходят. Mums vajag saimā Esteres. Нам надо и сфери в семье. Nu, tagad viņš tagad iestāsta ķēniņam.
И он рассказывает царям. Что евреи проблема, что они проблема в государстве, что они могут переворот сделать и что их надо уничтожить. Так же, как иногда боятся христиан. Ну, так это и так издос ликумс. Выдается закон. Kad ebrejs varēs iznīcināt tādā un tādā datumā. На такое-такое число евреев можно будет уничтожить. Starp februāru un martu tajā вот laikā. В это время между февралём и мартом. Ну, tagad Mordehajs to uzzina. Mordehaj это узнает. Un šis augstmans, šis Hamans, augstmans Hamans, viņš liek uzcelt karātavas tieši Mordehajam, viņa publiski pakārt. Он говорит, чтобы сделали виселицы для Мардохея, чтобы его публично казнить. Ну, так это Мардохей что узнал? Мардохей это узнает. Он идет к Эстерес. И он ходит к Эсфире. Он идет к Эстерес, он говорит, что Эстере, тад проблем, ты эстенинен. Он так это таба с рукаси глабт сау таут. И он говорит, такая проблема, что ну, хотят народ уничтожить, и в твоих руках есть способность ну, спасти. Viņa domāt, ну, ko es šo esmu bezmaz ķēniņ guļam istabā, lai to tautu kā to tautu, bet mani tas taču neskars. Она могла подумать, что это меня же не коснется, я же царю так близко, tas это ir, всех может tas коснуться. Tas ir tāpatās, ka daudz kristieši domā, ну, lai jau tur citi lūdz, un lai tur kaut kas ar mani jau nekas nenotiks. Man нав jābrauc uz kurzem slūkšanām. Man нав jānāk uz slūkšanām. Man нав jādara. Молиться, citi же... kaut kā. Dievs man kaut kā paglābs. Бог меня как-то спасёт. Bet daudzas lietas mūsu dzīvē ir mūsu rokās. Но многие вещи человека дживси мус рокас. В нашей жизни, в наших руках и даже многие жизни других людей. Ты благословил, что человек дживси в твоих руках. Жизни людей, которые рядом с тобой, это твои рука. И также и сфере. Он ведь сказал, ты только тапец, если шея вета. И он говорит и сфере, ты только поэтому на этом месте. Лет так вот парадит. Чтобы показать. Ja tu izdarīji to, kas tev jādara, lai šie Dievā darītie darbi parādītos. Чтобы ты сделал то, для чего ты призван, чтобы дела в Боге проявились. Ну, un viņai bailes, protams. Ей, конечно, страшно. Un tieši ķēniši viņi nav saucis ļoti ilgu laiku pie sevis, jo viņai vispār nav kontakta. У них вообще с царем нету контакта, и царь не приглашал ее к себе. Viņa ar kopā ar savām kalponēm ņem gavēni. Она вместе со своими gavēn, слугами берет три дня пост. Un viņai atnāk saprašana, ko darīt. Она начинает gavēni atnāk saprašana, kā darīt Dieva darbs. Она понимает, что делать. Kā darīt Dieva darbs. Как сделать дела Божьи. Atnāk šī saprašana viņai. Приходит понимание. Un viņa, zinat, ko dara? Знаете, что viņa savu ienaidnieku priekšā klāja galdu. Viņa paēdina savus ienaidniekus. Она перед врагами накрывает стол, и она кормит врага. Viņa uzaicina šo Hamanu, šo galveno ebreju iznīcinātāju. Она приглашает этого Хамана, который главный уничтожитель евреев, он правая рука царя. Un viņš tagad uzkrāja viņam galdu vienu dienu, otru dienu, trešo dienu, un ķēniņš ļoti labvēlīgs ar viņam. Nu, pat galvenā lieta, ko es nepateicu, viņai bija pirmajā dienā, viņai bija jātiek iekšā pie ķēniņa, lai vispār to darītu. И ей надо было зайти к царю в первый день, чтобы там было такое, либо помилуют, либо умрёшь. Mums bieži mūsu dzīvēs ir kaut kādas lietas, kas Dievā jādara, kur tev liekas, ka viss. И часто в нашей жизни такие вещи, когда надо делать Божье дело, и тебе кажется, что это всё. Bet tieši tur sākas tava jaunās dzīves posms sākas. Именно там начинается новый промежуток un твоей жизни. Jāieiet. И тебе надо туда войти. Tur jāsāk pēc šī vārda, pēc patiesības vārda dzīvot. Там надо начинать жить по слову истины. Tur ir darbi jādara ticībā. Там надо дела делать по вере. Viņa to izdarīja. Она это сделала. Tagad šie trīs, šīs vakariņas. Теперь три этих ужина прекрасных. Un, nu, tur sīkumos vēl izlasīsiet, varbūt. Можете почитать, если filmu подробно. Filmu paskatāties, ja nē. Ar vienmēr sakot, pašās beigās sanāk tā. В конце получается так. Kad viņa tur pie tā galda, tur tā sanāk tāda situācija. У стола получается ситуация. Ka viņa apvaino to Hamanu, ka viņš viņa neuzmācies. И что она обвинила Хамана, un что он там ķēniņam, viņam ir tāda laba sirds pret to ķēniņienu.
Viņa jau tā viņam patīk, vai ne? Un tad viņa vēl tur tik labi visu tur uzņēma. Blagovalenie, ka un viņam pa šīm trijām reizēm tur ir tik viņš brīnišķīgi paēdz, zin, ka vīrieši paēduši, viņam labs garstāvoklis. Kā mušīni хорошо поели, хорошее настроение. Viņam, un viņš par to sievieti labvēlīgs tagad. Un blagovalīt, ka tam... Nu, tagad pēc to Hamanu. I Haman. Un vispār tur ir tāda punkts, tad Esteres grāmatas servītā nodaļa. Trešais pants, tur ir tas, tas moments, kad viņš ir labvēlīgs pret šo Esteri, un ko viņš saka Esterei. Viņš prasa, ko tu gribi. Un ieklausies, ko Estera grib. Un tas ir, faktiski, katram apžēlotam. Viņa bija apžēlotā statusā tobrīd. Un viņa, ko viņa saka tā, kur palika? Estera septītā nodaļa, man paši saka. Esfīra sīdīmāja glavā. Mak Dievs, kur palika? Estere... Ester, septītā nodaļa, tā trešais pants, man liekas. Un ķieniņiem, tad pirmam, no sākuma, pirmā panta. Ķieniņš un Hamans gāja dzert vīnu pie ķieniņiem. I prišol cārs Hamanam pīrovats i uisfīr cerīts. Otrā dienā vīnu dzertams ķieniņš teica, ko tu prasi ķieniņiem Estere? Tas tev tiks dots, pat pusi valsts tev došu. И сказал царь Эсфире также и в этот второй день, и во время пира, какое желание твое, царица Эсфире? Оно будет удовлетворено, и какая просьба твоя? Хотя бы до полуцарства она будет исполнена. Un ķieniņi atbildē, ķieniņi, ja es esmu guvus tev labvēlību, tad lai man dāvā dzīvību, to es prasu, un manu tautu, to es vēlos. И отвечала царица Эсфире, и сказала, если я нашла благоволение в очах твоих царь, если царю благоугодно, туда будут дарованы мне жизнь моя по желанию моему и народ мой по просьбе моей. Jo mani un manu tautu ir pārdevuši, lai nīdētu, kauti un izdaudētu. Ja mēs būtu pārdoti verdzībēs, klusētu, jo tā vēl būtu, nebūtu tik liela nelēma, ka jātraucē ķēniņš. Ибо проданы мы, я и народ мой, на истребление, убиение и погибель. Если бы мы проданы были в рабы и рабыни, я молчала бы, хотя враг не Хотя враг не вознаградил бы ущерба царя. Bet viņa ir, tas noslēpums ir tajā, ka neviens nezināja, ka viņa ir ebrejiete. Но тайна в том, что никто не знал, что она еврейка. Un, nu, tur beigās viņa atklājās, ka tas ir Hamans, un tur viss notiek. Она показала, что это Хаман. Un beigās viss notiek tā, kad, nu, kad Хамана karātavu, ka karātavās karājās pats Хаманс. И в конце было так, что на виселицах повесили Хамана самого. Un Mordohai iecēla viņa vietā. И Мордехай повесили на его пост. Viņš bija ļoti uzticams, izrādās. Vīrs bija šim ķēniņam. И он был очень верный человек царю. Jo kaut kad vēl pirms Estera kļuva par ķēniņiem. Потому что перед тем, как Эсфир стала царицей. Un viņš bija paziņojis par apvērsumu valstī pret ķēniņu, par apvērsumu un paglābs ķēniņu no nāves. И потому что он сообщил, что планируется то есть покушение на царя и он Bet to visi bija aizmirsuši. Спасцерят смерти и это всё забыли. Un īstā reize, lūk, kad kāds cilvēks sāk darīt šos Dieva darbus, šo tai drosmē iet tajā drosmes zonā. Когда человек заходит в эту зону храбрости, он сам гребет, что спотесив дарбс дарит. И начинает желать сделать эти дела истины. Tad, тогда что-то происходит. Тут бы та ночь, когда ченич не мог гулять. И там были такая ночь, когда царь не мог спать. Да, я весь этот процесс. Во всем этом процессе. Un viņš pēkšņi, viņš nevarēja gulēt, viņš teica, viņam atnesa to grāmatu, kur pierakstīts visas, kas notiek valstī. Viņš šķirstīja, pēkšņi uziet visu, kad viens cilvēks ir bijis tāds, kas viņu izglābs toreiz. Un viņš pēc, kurš tas ir? Čitāt, un potom vdruk un находит это место, где он читает, что кто-то спас его от переворота страны. Kurš tas ir? Кто это он спрашивает? Izrādās, ka Mordohais. Оказывается, это Мордехай. Tas izrādās, ir viņas Esteres onkuls. И оказывается, это дядя Un vis apvēršas savādāk. Vis pavēršas. Поворачивается по-другому. Apžēlotiem jādara Dieva darbi. Pamilovanie должны делать дела Божьи. Apžēlotiem jādara kaut kā citi darbi, un tajos mēs pārvēršamies. Mordohais no šīta vīra, kas stāvēja maliņā, kad brauca visi garām, bet viņš to galvu nenolēda. Viņš palika Dievā.
Он не опускал голову перед царем, перед людьми, он оставался в Боге. Un beigās viņš kļuva par to, kurš jāja ar šo vareno, ar šo zirgu, ar ķēniņu dāvātām drēbēm, viņš gāja cauri šai pilsētai. Viņš tas bija. Un, был тот, un viņam visi klanējās beigās. Он был тот, кому все кланялись, когда царь хотел почтить его. Bet tur vajadzēja cilvēkus, kas dara Dieva darbus, un tas bija Mordohajs, un tā bija Estera. Но там необходимы были люди, которые делали. Un vajadzēja drosmi, tur vajag drosmi. Храбры и делали дело Божие. Tāpēc ir teicis, ka mēs esam pieņēmuši nevis bailības garu, bet dievbērnības garu. Dievbērnam jābūt drosmīgam. Поэтому lai darīt patiesības darbus. Мы приняли дух страха, но приняли дух детей Божьих. Saproti? Pūrim svētki. Праздник Пурим. Tos mēs varam šodien tā kā svinēt, es gribētu, lai mēs tā kā atceramies to. Ja хочу, tas ir 9. Tātad Esteras grāmatas 9. Nodaļā teikts. Knīga Esfir 9. Glavā. Un tur ir teikts par šo te, par šiem svētkiem. 18. Pants. Jūdi sūsās sapulcējās Adāra 13. Un 14. Dienā, bet atpūtās 15. Padaro to par dzīvu un dzīru un prieka dienu. Иудеи же, которые в Сузах собирались в 13-й день его, и в 14-й день его, а в 15-й день его упокоились и сделали его днем пиршества и веселья. Иуды земляки, кас мит лаукос, ка прека он дзир, он лабу дену свин адара, мэнеш 14-го дена, он тад сута вен сута мелосту. Поэтому иудеи сельские, живущие в селениях открытых, проводят 14-й день месяца Адара веселье и пиршестве, как день праздничный, посылая подарки друг к другу. Tātad, Mordohajs pirakstīja šīs lietas un sūtīja vēstules visiem jūdiem uz visām ķēniņa Ahasvera pavalstīm, tuvām un tālām. Viņš ir kļuvis jau par to valdnieku. Tāpēc. Он уже стал правителем и описал Мардохей эти происшествия и послал письма ко всем иудеям, которые Капец в областях царя Артаксеркса близким и к дальним. Капец вецей вестулс. Почему надо было письма? Тапец, ка то епрейшею ликуму, ка юди тадам, вот шинис дианас, ка винь ир яизнецина. Потому что это было необходимо, потому что тот закон, что иудеи надо истребить, то не варай отменит. Это нельзя было отменить. Un tad šim te ķēniņam atnāca jauna gudrība. И к царю пришло новая мудрость. Viņš izdev jaunu likumu. Он выдал новый закон. Viņš izdev likumu, ka jūdi drīkst pretoties. Что иудеи могут сопротивляться. Un tā ir šī te lieta, ka drīkst pretoties. И это есть то, что ты можешь сопротивляться. Un tad, kad jūdi drīkstēja pretoties, tagad viņš sūta tās vēstules, ka visi drīkstēs, ka viņiem, nu viņiem uzbruks, tāpēc, kad ir viena pavēle uzbrukt, Dāns mums uzbruk ar vienu. И есть, потому что один приказ был, что можно уничтожать, нападать. Bet ķēniņš ir apžēlojis jūdas ar to, ka viņiem nav jābūt kā uz nokaušanu vestēm. Viņi drīkst pretoties. Un tu drīksti pretoties. Visai tumsai, kas tev nāk. Ты можешь противостать всякой тьме, тебе не надо смиряться с этим. Viņš sūta šīs te vēstules. Он посылает эти письма. Un tagad tad viņš svin šo dienu, 22. Teikts, kā dienu, kurā jūdi tika vaļā no saviem ienaidniekiem, un kā mēnesi, kurā to bēdas pārvērtās priekā un sēras par labu dienu, lai tie padaratās par dzīru un prieka dienām, un viens otram sūta mīlestu un dāvanas nabagiem. 22. О том, чтобы они установили каждогодно празднование у себя 14-го дня месяца Адара и 15-го дня его, как таких дней, в которых иудеи сделались покойны от врагов своих, и как такого месяца, в который превратилась у них печаль в радость и сетование в день праздничный, чтобы сделали их днями пиршества и вся веселье, посылая подарки друг другу и подаяние бедным. Es gribu, lai tev šis te laiks ir laiks, kad tev arī kaut kā dzīve kaut kas mainās. Я хочу, чтобы это было время, бэдас, когда... Tev ir jāatceras, bēdas var pārvērsties priekā. Ты должен помнить, что беда может... Lielas bēdas var pārvērsties priekā. Печаль может превратиться в радость. Если ты будешь дарить Дева дарбус. Если будешь делать дела Ja tu darīsi patiesības darbus. Ja tu bailēm pateiks nē, un nedarīsi baiļu darbus. Bet tu darīsi prieka, drosmes darbus. Dela jo aiz bailēm cilvēks iet uz kompromisu ar tumsu. Потому что из-за страха человек идет на компромисс. Он идет на компромисс. Он идет viņš на компромисс. Zina, ka tas nav, bet viņš он знает, что это не то, но он делает все равно. Un te ir teikts, и здесь сказано.
Jo visu jūdu ienēdnieks Agāgietis Hamanas Hamdāta dēls 24. Pirināja nolūk tos izdeldēt un tādēļ meta Lozes pūri par to, kad tos iznīdēt un izdeldēt. Kad Estera nāca ķēniņa priekšā, ķēniņš ar rakstu pavēlēja atsaukt pret jūdiem iecerēto ļaunumu un tas nāca par viņu pašu galvu viņa, un viņa dēlus pakāra karātavās. Tad viņš pats tika iznīcināts. И как из сферы дошла на 24-й, как Аман, сын Амадафа, вугиянин, враг всех иудеев, думал погубить иудеев и бросал пур, жребий об истреблении и погублении их. И как из сферы дошла до царя, и как царь приказал новым письмом, чтобы злой замысел Амана, который он задумал, на иудеев обратился на его голову, и чтобы... Pavēsili ivo i sinavī ivo ne dērīmē. Tādēļ šīs dienas nosauca par pūrīm, pēc vārda pūr, loze. Tādēļ, ka šajā vēstulē rakstīts, un ko viņi pieredzēja, un kas ar viņiem notika. Jūdi iedibināja paražu un apņēmās, ka viņi paši, viņu pēcnācēja visi, kas viņiem pieslējušies, ir gadus vienē šīs divas dienas. Nu, tas nav. Patamu i nazvali eti dņi pūrīm at imeni pūr. Labā loze! Patamu saglasna sa visiemi slavami, всего письма и с тем, что сами видели и до чего доходило у них. Viens gribēja iznīcināt. Один хотел уничтожить. Un otrs puses Dievā darītie darbi izglābi. И с другой стороны, дела, соделанные в Боге, они спасли. Bet tur vajadzēja drosmi. Но там надо было храбрость. Jo tajā brīdī, kad šie darbi ir jādara, tev liekas viss. Но в тот момент, когда тебе надо эти дела делать, тебе кажется, все, я погибну. Tu ies bojā. Я погибну, кажется. Tāpēc šie Pūrīm svētki ir. Поэтому праздник Пūrīm. Atceries, ka Pūrīm svētki nozīmē, kad nāves diena tiek pārvērsta priekā jaunā atdzimšanā. И помни, что праздник Пūrīm – это день смерти превращается в возрождение. Aizrakst kādam vēstuli. Пошли кому-то письмо. Uzrakst vēstuli kādam. Напиши письмо кому-то. Ar labiem vārdiem. Хорошими словами. Uzmundrin kādu. Ободри кого-то. Ко, ты ilgi neesi rakstījis vēstuli? Nu, uzrakst tādam īsi. Давно не писал письмо, ну напиши. Šis īstais laiks ir. Это настоящее время. Лучше Дева, kuram man jāuzrakst šie labie vārdi? Молись Богу, кому написать эти добрые слова. 103. Псалms. И 103. Псалом посмотрим. Otrā. 103. Tas ir Latvijas 100. Tu otrās jau tev ir. 102. Псалом будет. Jā, Latvijiem 103. Un otrais pants. 2 стих. Te ir labas lietas. Здесь хорошие вещи. Teic mana dvēsela kungu, neaizmirsti balvas, ko viņš tev devis. Viņš, kurš piedod visas tavas vainas, kurš dziedē visas tavas kaitis, kurš tev dzīvību izglāb no bedes, kronē tev ar žēlstību un žēlsirdību, kurš tavu mūžu pilda ar labu, kā tu ērglis atkal, ka tu kā ērglis atkal jauns. Aizrakst kādam tādu pantiņu. Благослови, душа моя, Господа, и не забывай всех благодеяний Его. Он прощает все беззакония Твои, исцеляет все недуги Твои, избавляет от могилы жизнь Твою, венчает Тебя милостью и щедротами, насыщает благами желание Твое, обновляться подобно орлу юность Твоя. Эрдес отъявной сава спека. Pasaka kādam pagurušam, pasaka Dievs, kur ir kāds pagurušais. Kam lai man aizliekti? Tu nezinās no ārpus, kurš tas cilvēks ir. Varbūt tas cilvēks iet un smaida, bet gar zina. Un tev ir kādreiz jāizsūt, kādam tev jāgrib, kad izglābt kā tu vari. Tu esi līdz šo vēstuli. Tu pats esi kā vēstuli šajā pasaulē, lai glābtu. В мире сам как письмо всеми читаемое. Tavi darbi, tavi patiesībā darītie darbi, Dieva darītie darbi, izglābs tevi un tavu tautu. Tieši kā es tev teicu, izglāb manu dzīvību un manu tautu. Tas ir tava tauta. Pirmām kārtām tā ir Dieva tauta. Tā ir tava Dieva tauta. Tā ir tava šīta ģimene. Это твоя семья. Tā ir tava, nu, tā fiziskā ģimene. Это физическая семья. Tā ir mūsu Latvijas tauta. Это наш латвийский народ. Mēs varam Dievā darīt tiem darbiem kaut ko izglābt. Paši sevi un ārkārtējos. Mēs ar šīm darbiem varam spasti sami sevi. Un šī ir īpašs laiks. Mums ir jādara Dievā darīti darbi. Tāpēc, ka tas kungs ir miris par mums. Un mēs varam to izdarīt. Zini, kāpēc? Tāpēc, ka Jesajas grāmatā ir teikts tā. Jesajas grāmatā 49. nodaļa teikts tā. Jesajas 49. skazana tā. 24. pānta teikts. Vai stipro vispār var uzvarēt? Можно ли сильного преодолеть?
Un tur ir teikts, var visstiprākais. Tam, var izlaupīt šī stiprā nama pat. Var izlaupīt, tā kā šoreiz tas notika. Što možet это сделать все сильные. Хаманс bija stiprs, bija Haman, stiprs. Хаман был сильный, но... Atnāca kaut kāds Mordohais, kas stāvē kaut kāds vīriņš. Пришел какой-то Мордехай. Bet viņš Dieva vadīts bija. Но он был руководим Богом. Viss notika savādāk. И все произошло. Var izlaupīt šo nama. Un tāpat tas ir mūsu dzīvēs. Также в нашей жизни. Kad mēs atnākam pie Kristus, kad Kristus mūs dzemdē savā miesā, savā nāvē, viņš mums ir piedzemdējis, mēs to pieņemam. Как Христос он родил нас в своей смерти. Mums ir jāatcerās, kas mēs esam. Мы это принимаем, нам надо помнить. Mums ir jāatcerās, kas es esmu. Мы должны помнить, кто мы. Mums ir jālas šis vārds, lai saprastu, kas es esmu, vispirms, kas es esmu. Нам надо понять, кто я, во-первых. Ja tu esi jau saprats, ka Dievs, ka Jēzus ir Dieva dēls. Если ты понял, что Иисус Христос. Tad tu esi piedzimis Jēzus Kristus, tu esi piedzimis kā Dieva bērns. Tad tu родился в Иисусе Христе. Un tev jāsaprot, kas tu vispār esi, kas es Dieva bērns tāds ir. И ты должен смотреть, что такое дитё Божие. Tagad sakam ar mani kopā. Es esmu Dieva bērns. Скажи вместе со мной, я дитё Божие. Испирц ar Jēzus asinīm. Es kūpļen krovju Hristā. Manī nav bailu. Во мне нет страха. Bailu Gads par mani nevar valdīt. Страх не может владеть надо мной. Man ir Tēvs, kas man vienmēr dzird. У меня отец, который всегда слышит. Tēvs, kas man vienmēr palīdz. Отец, который всегда помогает. Man ir pašam savs eņģels. У меня свой ангел. Eņģeļu pulki mani sargā un paklausa. Ангелы меня охраняют и мне служат. Lūkšanas paša savā spēkā piepild darbus. И молитва в своей силе исполняет Man ir jālūdz. Мне надо молиться. Man ir jāpliecina Dieva spēks. Мне надо провозглашать Божью силу. Es esmu Jēzus nāvē un augšām celšanās līdzmantinieks. Я Следник. Сонаследник в Иисусе Христе. Viņš man ir dāvājis mūžīgo dzīvību. Он даровал мне вечную жизнь. Tu tici? Ты веришь? Tu tici? Ты веришь? Амен, tā ir лоза. Tas ir Пурим. Это Пурим. Tas mums nepienāca, bet mēs esam saņēmuši. Это нам не было для нас, но мы получили. Tā ir лоза, ko mēs esam izvilkuši. Tā ir... Это наша Un par лоза, to mums ir katru reizi vienāk un jāpriecājas šeit. И поэтому мы можем радоваться. Viņš ir nosēdinājis mani kopā ar Kristu tronī debesīs. Он посадил меня вместе со Христом на троне. Mēs dzīvojam šeit. Мы живем здесь. Bet mums ir tāda vara, kāda Kristum tur augšā, viņš sēž pie Tēva troņa. Но нам такая власть, как Христу, который он сидит на у трона Отца. Tāpēc, ka mēs esam viņā, mēs esam Jēzus Kristus miesā, viņa draudzē. Потому что мы в теле Иисуса Христа, в его церкви. Mums ir dots Kristus vārds. И нам дано Un šai vārdā ir spēks. И в этом имени есть сила. Mēs esam lozi izvilkuši. Mums ir spēks. Как лотерею лозу. Mēs varam, kā šie Ester, pagriezt notikumus. Мы можем повернуть события, как Mums ir vara pagriezt notikumus. У нас есть власть повернуть события. Тieši tajā brīdī, kad tev jau nazis jau ir pie kakla, tu var pagriezt notikumus. Когда ношу твоей горло может... Tu var izmainīt vēl kaut ko. Ты можешь изменить. Jautājums, ja tu tam var noticēt. Vopros, можешь ли в это jo поверить? Jo Dievs var tikai tur ienākt, kur cilvēks sāk bezizējā ticēt. Бог может прийти только туда, где человек без исходности начинает верить. Un tikai tie cilvēki, faktiski, arī saņem šos brīnums, kas pēkšņi notic. Jā, Dievs var, jā. И эти чудеса получают люди, которые вдруг уверовали. Kamēr tu viņu pieņem kā teoriju. Пока они как теорию воспринимают, это не работает. Tāpēc es teicu, ka esiet kā bērni, Kristus Будьте saka. Как дети, поэтому сказано. Esiet kā bērni. Будьте как дети. Dievs saka, dod man dzīvību. Tikko, ko es uzbruku dzīvībai. Man ir Kristus brūces. Как только что-то покушается на твою жизнь, то у тебя man есть... Mani brāļi un māsas sūta izziņas. Varbūt tava ticība ir izšaubīta. Tad vajag SMS. Citus, kas tic. Tev vajag citus, kas tic. Tebie nada patključīties sa всеми, kto vērēt. Tāpēc, ka ir dakteri, kuri konstatē slimību un visu, un viņi tev tādi pasit. Ir šitā un būs vēl trakāk. И есть врачи, которые констатируют болезни, и они говорят, есть так плохо и будет ir еще хуже. Cilvēki, kas tevi norakstījuši. Есть много людей, которые тебя списали. Norakstījuši. Kāpēc? Tāpēc tu bijis pakrēt savos tumsas darbos. Почему списали? Потому что ты, может, упал в своих делах тьмы. Bet tu esi iegājis tagad gaismas zonā. Но ты же зашел в зону света. Tu vari sākt darīt gaismas darbus. Ты можешь начинать делать дела света. Viņa ticībā jādara. Их надо вере делать. Darbi, Dieva darbi rada gaismu. Viņi ir atpārvērtība, tevī vispirms Boži, un apkārt tev. Они творят свет. No sākuma tevī iekšā rodas kaut kas cits. Sначала pēc tam ārpusē. Что-то новое творится. Tu kaut ko pārveido. Снаружи. Tu kaut ko ar Dievu kopā dari. Ты что-то с Богом вместе делаешь. Ja, ну, ko es varu izdarīt? Да, ну, что я могу сделать? Nē, ну, tu pats nevari.
Сам ты не можешь. Pats nevar, jā. Сам не можешь. Pats nevar. Сам не можешь. Bet kopā ar Svēto garu tu vari. Но вместе с Духом Святым ты можешь. Tev ir jāpārdomā, vai man ir Svētais gars vai nē. Тебе надо Tāpēc ir dots šis mēlis. Tāpēc ir dots mēlis, ka tā ir zīme pašam arī mums, ka Svētais gars ir manī. Чтобы понять, что Дух Святой во мне. Jo visu laiku tev apkārt vēlsos to, tu viss ir liels un tik varens, un tu tik te neiedomājies kaut ko te darīt. Tikai neiedomājies lūgt. Только не придумай молиться и что-то делать. Ну, то, что Bībele pasaka grāmata. Nopērts vēl vienu, ieliec vēl vienu plauktā, pēc tam nopērts vēl vienu un vēl ieliec plauktā. Это книга сказок Библии. Un tad nopērts vēl angliski. Un krieviski, un ieliec visu plauktā. Palaži na polku, puskai stājāt. A Svētais Gars saka, stājies pretī vēlnam, viņš bēgs no tevs. Jā, Duks Svētais Gars protivastāni dievalu, un pabežīt ar tebi. Lūdzu, un viņš bēgs no tevs. Malīsi, un pabežīt ar tebi. Viņam ir liela plāna uz tevi, kā tev iznīcināt. Viņš jau karā tavs ir uzcēlis tev. Balšie plāni, kā uniņštožīt. Viņš jau karā tavs tev ir uzcēlis. Un uže viselici pastrojil. Viņš jau tev ir kapu jau izracis. Un uže magīlu vykapal. A Jēzus saka, nē. A Jēzus говорит, нет. Šis cilvēks ir lielo lozi izvilcis. Viņš ir mani satic. Kristu viņš ir satic. Un man ir vara. Un meņā встретил и у меня. Un man ir vara vēlns par tevi. Es tev atceries, ka es tev uzvarēju. Tur toreiz lieldienās, tur apakšā, tur lielais paņēma tavs atslēgas. Es tev atņēmu tavu varu. Я забрал твою власть, дьявол. Tu tikai staigā pa pasauli kā rūcoša lauva, tu vairs neesi lauva. Ты больше не лев, ты только как лев. Es esmu lauva, Kristus saka. Я есть лев. Mana tauta, tie, kas man seko, tie kļūs kā lauvas uz šīs zemes. Tie, kto slēdzēt za mnou. Apžēlo to. Они будут Apžēlo to darbi. Как львы. Ir lauvam, lauvu darbiem līdzīgi, līdz spēkā viņi tiek darīt. Kāpēc? Nes to daru. Дела, которые делают помилованные, это у них сила. Нам надо собраться. Reizēm, kad mēs nezinām uz tāpat kā Estere jāiet gavēni, lai saprastu, kā darīt. Иногда, когда не понимаем, нам надо идти в пост, чтобы понять, что, как делать. Un nevis tāpēc, ka gavēns gavēni pēc, bet lai saprastu. Не только потому, что пост из-за поста, чтобы понять, какая есть истина. Kas ir rakstīts tajā vārdā, kas man jādara? Что в этом слове написано, что делать? Un šajā vārdā daudz dažādu piemēru. И в этом слове есть много примеров. Daudz dažādu piemēru. Много примеров. Jēzus ir nolicis mums pie kājām. Иисус положил наших ног. Viņš ir nolicis mums pie kājām visu. Он положил у наших ног. Vēlns faktiski ir zem mūsu kāju, viņš staigā, bet viņš ir nosodītais. Дьявол, он как бы ходит, но он осужденный его под нашими ногами. Viņš mūs vēlk iekšā savos darbos, savos dubļos, savos netīrumos. Он влечет в свою грязь, свои нечистые дела. Bet mums ir vara pateikt, nē. Но у нас есть власть сказать, нет. Tev nebija vara pateikt vakar aizvakar, bet šodien tu var pateikt tā patās, kā tie jūdu zemnieki. Ты можешь, вчера не мог сказать противостать, но ты можешь сейчас сказать людей сказать, что я буду противостоять. Redziet, kā tur bija, tu palasīsi Esters grāmatu. Если почитаешь книгу Эстеры, ты увидишь. Kamēr ebrejiem nebija atļauts pretoties. Пока евреи не имели права сопротивляться. Visi ebreji ienaidnieki brucinē rokas. Все враги Un karātavs jau bija uzcelts. Radovались Un visi zināja, ka tur karāsies jūdi. И все знали, что тая, там будут тая датума карасес юди. Там будут висеть иудеи. Bet viss izmainījās. Но все поменялось. Viss izmainījās. Все поменялось. Un Dievs gribam mēs šīs izmaiņas jau veicam, tas mums ir jādara. Это нам надо делать. Viņš ir visu izdarījis. Он все сделал. Un tagad mēs И теперь мы. Mēs saistām vēlnu. Мы связываем дьявола. Mēs ir rakstīts par mums, ko mēs šeit saistīsim uz šīs zemes, tas būs saistīts debesīs. Un ko mēs atraisīsim, tas būs atraisīts debesīs. Что мы свяжем на земле будет связано на небе, что мы развяжем. Tāpēc atraisi piedodot, Поэтому kādam. Поэтому развязывай прощение. Bet mums ir teikts, mūsu cīņa nav pret miesu un asinīm. Но нам сказано наша Tātad ne pret Чермен. Сражение против не против плоти и крови. Мы сражение пред ляуним гарем гайса. Против злых духов наша борьба. Он тас нотек ар то, ка мес runājam vārds, ka mēs nākam uz lūkšanām, ka мы pravietojam, ka мы izsakām to. Мы говорим слова молитвы, провозглашаем. Tu Dāvs, tu man nevar nekā padarīt. Jā, es esmu nokļūts, bet es ceļos augšā. Man Dievs ir apžēlojis. Es esmu apžēlojies. Mani Dievs ir apžēlojis. Бог меня помиловал. Un te es atceros, teiksim, tagad līgu. Здесь я вспоминаю лигу. It kā notikums, jā. Pēkšņi visu teviņu mums cep pīrādziņš, viss tik labi pabeidz seminārs. Nē, nu tur jau bija slikta tām acīm iepriekš jau, jā. Bet nu, tā
tādā pilnīgi negaidītā momentā kliks un neredz. И вдруг, ну, как бы Un операции. Пирожки пекла и всё, и это неожиданный момент операция. Un paskat, kāds moments. Какой момент? Es domāju, ka Līga bija liela jautājuma. Я думаю, что Лига имела много вопросов. Kā tā? Как же так? Es tev biju jautājumu. Es vir tože imela vopros. Kā, es taču tagad ķēneņienas godā, kā debra iznīcināšana, kas, kā tas vis, kā vispār tas var būt? Kāk это может быть? Dievs, kā tu man iecēl šajā godā un tagad iznīcināšana? Kāk šās ti viņā vot sūdā pastāvēl, ir šās, kāk uņištožīt šās nas? Bet Dievs grib, lai mēs pierādam savu ticību darbos. Bog hoče, što mēs pakazāli savu vieru. Lai mēs sajūtam, ka viņš ir ar mums. Što mēs pačustāli, što on Ir vēlns plāno savus darbus, bet Dievam ir iespēja apstādināt. Kas notiek? Dievāl planirūt svoje dēlā. Līga iet pa ielu. Ne, tu veikalā bija, ja? I Bog možet astanavīts. Un viņa jūtas droši vien vientuļ visās tais savās tais izjūtās un tā un bailēs. Bet Dievs sūta sanitu. И Лига идет, ну, чувствует себя одиноко во всем этой ситуации. Un Санита iet no viena veikala pilnīgi visu otrādi, ko viņam stāstīja. Санита идет с одного магазина в другой. Nemaz viņa tā nebija domājis, bet viņa jūt, ka jāiet tieši tā. И не так, как она задумала. Reizēm tev savu plāniem jāatsakās, tev jāpaklausīt. Иногда своих планов Tev jāsāk mācēt dzirdēt Dievu, viņš runā. Надо начинать слышать Un viņš ved tevi. И Бог слышит, и он ведет тебя. Un beigās viņa nonāk, viņa pilnīgi atžgāna aizgāja pa tiem veikaliem, nekā viņa plānoja. И она ушла совершенно по-другому, по магазинам, Un tikai tad viņa saprata, И только kāpēc? Потом она поняла, почему. Tāpēc, ka viņa satika te veikalā, vienā veikalā Līgu. Viņam bija tam laikam jāsaskan, kad viņa sapiekās. Потому, что они встретились в одном магазине, и этому время должно было совпасть. Un Санита bija tā vēstule. И Санита была то письмо. Apžēlošanās vēstule. Письмо помилования. Un viņa saka, būs savādāk viss. Būs labi, mēs lūksim, viss būs savādāk. Будет все хорошо, будем молиться. Ja? Ko tu teici, nāc pasi, ko tu teici? Što tu skazala, skaži? Ja? Tu viņai sūtīji drošumu, ja? Drosmi, ja? Padrīlēji. Drosmi vajag. Hrabrast. Iziet tam cauri un beigās, jā. Citi gaida tās operācijas, nezin, ko tu nezin, kā Līgai, viss aizgāja, ja? Pa kārtē viss, ja? I... Īstā laikā, un es ticu, Vovrīmē vēl prašlo, ka tā operācija bija īstā laikā, lai nekas sliktāk nenotika. И я думаю, верю, что эта операция была вовремя, чтобы ничего хуже Bet не стало. Bet tie kaut kāds lietas, ka tev jāiet cauri ar drosmi, ar ticību. Dievs saka, es Есть gribu būt klāt pie tavas operācijas. Pройти. Bet man vajag, lai tu tici. Ja tu neesi pagurusi, sabrusi. Dievs nav ar mani, man tad operācija. Ja? Bet viņš saka, es esmu ar tevi. Он говорит, Un doktora rokas būs eņģeļa rokas, ne viņa rokas. Viss būs savā. И руки докторов будет руки... Pūrīm svētki. Праздник Пурим. Лоза man ir izvilkt. Es esmu izlozējis. Я... Man veiksies. Man būs citādāk. Tāpēc, ka Dievs ir ar mani. Потому, что Бог Dievs ir ar mani. Pat ja vēl krītu. Kāpēc es krītu? Tāpēc, ka ticības nav vēl. Даже если падаю, почему я... Целес augšā. Потому, что я веры еще нету. Uzvarētājs ir tas, kurš pieceļas. Krīt un pieceļas. Который падает, он встает. Ne tas, kurš nekad nekrīt. Viņš jau vispār nezin, kā tas ir īsti uzvarēt. Viņš krīt. Celes augšā. Победитель, он встает. Sātas ir nolikts zem mūsu kājām. Dievul pod našimi nagami. Tu ir pateikši rakstviet. Šās uvidīš mēsta pisānie. Nevar atrast tagad. Pēc uz rakstviet. Nāksies ticēt, Edvards saka. Nu pat bija un kaut kur pazudā. Nu redz. Tas bija, vai tad bija simtu, paskatīsimies, 110. 110. Psalms ir vēl ko. Nu, pat bija, un pazuda. Tā es gribēju par to runāt, un tā. Nu, nevar atrast tagad. Bet ir, ka viņš saka, ka viņš ir nolicis visu zem mūsu kājām. Viņš ir nolicis mūsu pie mūsu kājām. Bet vai būtu?
es 11, kas cimtiesnā. Ā, īreku, Dāvida psalms, pirmais, kungs teica manam kungam, sēdi pie manas labās rokas, un es darīšu tavas ienaidniekus par kājsolu, nu pie kājām nolikts, jā? 109 псалом. И сказал Господь Господу моему, сиди, одеснуй меня, доколе положу врагов твоих в подножие ног твоих. Otrais, kungs sniedz tev no Cianas varas zizli, valdi pār naidniekiem, kas tev visapkārt. И второй, жезл силы твоей пошлет Господь из Сиона, господствуй среди врагов твоих. Valdi! Господствуй! Pasak, nē! Скажи нет! Tev ir bruņas jāapvelk! Тебе tas надо одеть... Esi stipris savā kungā kādā veidā. Bruņojies, apvelc sevi šīs te garīgās bruņas. Доспехи одеть. Tas tev jālasa Efeziešiem 6. Nodaļā. Это Ефесянам 6. Глава. Šī grāmata ir likums, kas tev sargā. Tu saki vēl man saki, tu esi tās, tu saki, nē, man ir rakstīts tas un tas. Pa manim šis ir rakstīts. И дьявол что-то одно говорит, то можешь сказать, нет, тиеса, обо мне сказано это. Все время идет суд и все время сражение. Mums ir jāstājas pretī vēlnam, un viņš bēgs no mums. Nav nada pretivastāt dievalu, un būt ubīgāt no mums. Mums ir jāstājas pretī vēlnam, un tagad paskaties Efeziešiem 6. Nodaļu, to bēgs. Ja atkrojam Efesianam 6. Glavu. Tā. 6. Nodaļu, 10. Pants. Tur ir teikts. Un beidzot, pabeidzot šo dievkalpu, un beidzot, tur ir teikts. Tu izskatījies vārdu šo dievkalpu, nevis es. Un beidzot, esiet stipri kungā, viņa spēka varenībā. Viņš ir ar tevi, viņš pateic, es tev nekād neatstāšu. Tas ir 10. Bruņojoties ar visiem dieva ieročiem, lai jūs varētu stāties preti velna viltībām, jo mūsu cīņa nav pret miesu un asinīm, bet pret varā un spēkiem, pret šīs tumsas pasaules valdniekiem un ļaunuma gara spēkiem debesīs. Ņemiet visus dieva ieročus, lai jūs varētu stāties pretī ļaunajā dienā un visu pārvarējuši pastāvēt. Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Это Ефесянам 6 глава 10 стих. Облекитесь во все оружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских, потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века сего, против духов злобы поднебесных. Для сего примите все оружие Божие, дабы вы могли противостать в день злой и все преодолев устоять. Un nostāvēt šajā dienā. Ustājēt tā, kā Ester ar Mordahai, nostāvēt. Sagādīt savu triumfu. Nevis iznīcināšanu, bet triumfu. Ne uniņštaženie, triumfu. Stāvēt šajā, bruņoties visiem dievieročiem. Tā ir pēstīšanas cepura, jā. Oružie Božie. Tā ir taisnības bruņas, patiesības josta. Istinī. Gara zobens vienā rokā, kas ir Dieva vārds. Ticības vērogs otrā rokā, kas tev pasargā no visām šīm bultām. Un evaņģēlijas sludināšanas prieka zāba. Visi oružie Božie. Ja? Nebaidies, tas ir ar tevi. Un tas ir jāizrunā. Tā viņus apģērba, ka tu izrunā, ka tu tici un runā. Tā, ka tu pravozglašājuši tev savu žizni. Un vēlnam jāparāda savu, ka tu neesi lauva. I dievalu nada skazāt, tu esi mušu ķēniņš. Ti cer muh. Belcebuls ir mušu ķēniņš tiešā tulkojumā. Belcebuls, eta perivot, eta cer muh. Bet viņš rūc, kā lauva lido. No un rečit, kā kļiev. Es tevi iznīcināšu. Ja tevi uniņštožu. Pa īsti viņš nevar iznīcināt tevi. Nu, parastēši man tu viņu var sasiet. Ty viņu možas svizēt. Tu viņu var sasiet. Es lasīju vienu mācītāju. Ja čitāl ādamo pastarā. Grāmatu. Knīgu. Un viņš rakstījis redzējumu. Un vidēl vidienie. Kad stāv tāds kaut kāds, nu, ķermen, tāds, nu, tāds kaut kāds radījums, un viņam ir šie tāds važas. Stāvīt kaut ko tas uzšķestvoj, un un tādi mazi akoli. Kaut kādi radījumi atkal mēģina tās važas visu laiku atrais, nu, tā kā attaisīt. Un ir kaut kāds važas, kas arī kas plīst. I tam starājās imu eti kandali eti sņēt kakīta drugie sušķestvā. Un kas tas ir?
Viņam svētais gars skaidro, tas ir, šīs ir tās važas, ko nevar saplēst, tās ir važas, ko kristieši, ko ticīgo lūkšanas. Ko ticīgo lūkšanas saista vēlnu, viņus laik saista, lūdzu. Viņi nevar saraut. Но он говорит, что эти оковы, которые положены, которые нельзя разорвать, это молитвы, которые верующие молились. И связывали. Вēlnu dēmoni sarauj. Nepastāvība. Непостоянство. Непостоянство. Это то, что дает, позволяет разорвать. Tāpēc šodien mēs ceļamies pretī vēlnām savās lietas. Padomā, kas tavā dzīvē tāds ir. Padomā, tu kaut kas ir, жизни. Kas tev nerisinās. Tev liekas, tu tagad tādā tumsā, tagad tādā čīselē. Справляется, может, что-то не налаживается, и ты, может, как в таком киселе. Varbūt, ka tev pa kādu citu jālūdz. Может, о ком-то другом надо молиться. Būtu ļoti labi, ja tu būtu gatavs par citiem lūk, ka tu teikt, es un mana tauta, mana dzīve un mana tauta. И хорошо, если бы ты мог молиться, tā kā Ester to teica. Esfir, это делал я и мой народ. Viņa tiešām bija, nu, tāds plašāks redzējums. У нее был шире взгляд. Dot dzīvību man un manai tautai. Dai жизнь мне и моему народу. Un es esmu pateicīgi Dievam, ka man atvēra, ka par manu ģimeni kaut kādiem notikumiem cilvēki no citas draudzes redzēju sapņus. И я благодарю Бога, что Он так даст то, лек, ну, дот сопрошено. Открыл какие-то Dievs рабис пēdējos laikos sapņus. Бог runās, показывать сны, он будет говорить. Ja tev ja tu iedomājies kaut kādu cilvēku pēkšņi, lūdz par viņu. Если ты вспоминаешь Viņam vajag lūkšanu. Молись о нём. Tu vari iet pret tumsas spēkiem un tu vari teikt, Jēzus Kristus vārdā es saistu visas tumsas spēkus, tāpēc, ka es esmu Dieva bērns. Ты можешь сказать, как и дитё Божие, я могу связывать всякие тьмы, силы тьмы. Ja tu ne, ja tev ir, ja tu neesi pārliecināts, vai tu esi Dieva bērns? Если ты не уверен, ты ли дитё Божие? Tad tu īsti neesi pārliecināts, vai Jēzus ir Dieva dēls. Тогда ты не уверен, сын ли Божий Иисус? Un tad tu nevar nostāties pretim, tev bāz stāties pretim. Тогда ты не сможешь стать противостоять. Bet tev jāzina, ar šiem tie baiļu momentiem nāk uzvar. Но ты должен знать, ar šiem baiļu momentiem nāk uzvar. Через эти моменты страха приходит победа. Es pastāvīgs tajā lūkšanā. Будь постоянным в молитве. Tāpēc, Jēzus vārdā, mēs ejam šodien augšā, mēs atsevišķi lūkšanas nelūksim, bet mēs kopā lūksim. Jēzus Kristus vārdā. Jēzus Kristā, tad mēs šodien, kungs, pieņemam to visu, ko tu mums esi devis. Мы принимаем все, что ты дал нам. Mēs pieņemam visu, ko tu mums esi devis. Мы принимаем все, что ты дал нам. Mēs pieņemam visu, ko tu mums esi devis. Мы принимаем все, что ты дал нам. Mēs pieņemam šo divbērnību. Мы принимаем. Jā, es esmu Dieva bērns. Jā, Jēzus ir mans kungs. Jēzus ir mans kungs. Un viņa vārdā ir spēks un vara. Viņa vārdā ir spēks un vara. Ne tas, ko es saku, bet viņš man ir devis šo varu. Viņš man ir devis šo varu. Tāpēc Jēzus vārdā es šodien saistu visus tumšos spēkus par manu nāmu. Šis varas, šis tumsas varas par manu dzīvi. Es saistu Jēzus vārdā. Tāpēc es saistu šīs tumšas spēkus, šos ļaunos garus gaisā, kas grib man iznīcināt pirms laika. Jēzus vārdā es saistu Jēzus vārdā, Jēzus Kristus vārdā, Jēzus Kristus vārdā no nācēt, es saistu šos tumšas varas, Jēzus vārdā, es sarauju visus buļbļu, visas burvestības pret seviem, es sarauju šos burvju vārdus, es sarauju visas burvestības Jēzus vārdā, visus lāstus Jēzus vārdā, mēs laužam tā spēka, kas mūs darīs ir stiprus, mēs laužam tā spēka, kas mūs ir mīlējis, mēs laužam Jēzus vārdā, Jēzus spēkā, viņš ir tas, kas nomira, viņš ir tas, kas nomira, kas pabeja Elē un kas paņēma atslēgs, un viņa vārdā ir šodien pārstāv uz zemes savu kungu, savu Jēzu Kristu. Un es griežos Jēzus vārdā priekšām šīm tumsas varām, jo stāv rakstīts, kad es stāšos pretī vēlnām, viņš bēgs no manis. Jēzus vārdā, vācies ārā no manas dzīves, es laužu visus šos tumsas varas un spēkus. Jēzus vārdā, mēs iestāvies par savu pilsētu, šis tumsas varas, šos ļaunos nodavus, mēs izjaucam, visus ļaunos nodavus pret savu dzīvi. Jēzus vārdā, mēs izjaucam, Jēzus vārdā, Vācies projām, Jēzus vārdā, vācies projām, tumsa, vācies projām, es saistu tevi, Sātan, es saistu par rokām un kājām, es saistu šos dēmons, hērabas, šos melu dēmons, šos baiļu dēmons, Jēzus vārdā, tos visus dēmons, kas nes nabadzību, kas nes bezcerību,
neskarību, kas nes slimības. Jēzus vārdā mēs saistam, mēs saistam šos slimiem garus, šos garus, kas nes bezspēku, nespēku, depresijas, Jēzus vārdā, kas nes atkarības. Mēs ejam pret visiem narkomānijas gariem, pret alkoholismu garu. Mēs ejam Jēzus vārdā, šodien mēs saistam. Mēs saistam Jēzus vārdā šos garus. Šos garus, kas kārdina, kas mūs velk ārā no Dieva ceļa, Jēzus vārdā. Mēs saistam Jēzus vārdā. Mēs saistam Jēzus Kristus vārdā. Mēs saistam un mēs palaižam vaļā. Mēs palaižam vaļā savus brāļus un māsas. Mēs palaižam vaļā. Mēs piedalāmies šai karā. Šai karā par saviem brāļiem un māsām. Mēs piedalāmies šai karā. Mēs atraisam savus brāļus un māsas. Mēs atraisam paši sevi. Lai mēs esam brīvi tajā kungā, brīvi Dievā. Lai mēs esam brīvi svētajā garā. Jo kur svētais gars tur brīvība. Kur svētais gars tur brīvība. Mēs palaižam vaļā savus brāļus un māsas. Mēs palaižam vaļā. Mums ir Esteres loze. Mums ir šī loze. Mēs esam izlozējuši brīvību. Jēzus, es stājos pretim. Visām tumsas varām. Es saku ne visām slimībām Jēzus vārdā. Manam kungam ir dziedināšana priekš manis. Viņš jau ir izdarījis visu. Man jau šī dziedināšana ir. Es viņu vienkārši nepaņēmu. Es saistu visu savas tumsas varas, kas man neļauj ieiet tur iekšā. Es saistu tevi, Sātana, visiem taviem demoniskiem spēkiem, demoniskiem varam. Es saistu Jēzus vārdā. Šadabā svinījā. Vasurabā sadabā kašā sajā. Suram tarabā sadabā šadabā sajā. Mans kungs ir liels un varens. Hei, šī dabā sitījā, man ir dota vara, zem manām kājām ir nolikts viss, man ir pestīšanas cepura, man ir šīs taisnības bruņas, kur man Tevs tas kungs ir, man ir patiesības josta, kas ir mana Bībele, kas ir mans vārds, kas ir Tavs vārds, kungs, man ir, kungs, vienā rokā gara zobens, kas ir appusē griezīgs, es Tev pateicos Tevs par šo vārdu, ka man ir brīvība, Tu man šodien Tev vārdu, Tu man Tev jaunu zobenu, asinātu zobenu, man ir brīvība, Jēzus vārdā, Svoboda čeres slova, tvojo meņa svoboda čeres etā rūžija. Hei, laraba sada dai, es apģērbos, ja dživaju visu etā, es staju protiv ķēlu pabežžet at meņa va imē Jēzus Hristā. O pabežžaju, to nubigājit uže, raba sitīja. Hei, laraba sitīja, šada da basatai, suranda raba sida bakaši si, eranda raba sada bakaša sataja. Hei, laraba situ, viteiks vārdā, ka tas kungs, ka viņš manas kājas izvilks no jebkādiem tīkliem. Mans kungs izvilks manas kājas no jebkādiem tīkliem. Bet es uzmetīšu Sātanam tīklu. Es uzmetīšu viņam tīklu, ja es rādā. Visiem šiem ļaunajiem gariem gaisā, kas grib valdīt mūsu dzīvi, kas tur mūs bailēs. Jēzus vārdā, mēs ejam pret šo bailu garu. Mēs ejam Jēzus vārdā. Saraba šadaba sitīja. Hei, laraba sitīja, laraba sitīja. Oba saraba, kašatāja bosīja. Hei, laraba didīja, svētīt ir mana ģimene. Svētīt ir mans nams. Svētīt ir mans nams. Kristus asins par manu namu. Kristus asins par draudz. Kristus asins par visiem maniem ceļiem. Kristus asinīs mani brīvību. Kristus asinīs es atzimstu. Kristus asinīs mani dara jaunu. Es ceļos spēkā. Es ceļos kaujā. Es eju pret to visu. Jēzus vārdā. Man ir brīvība. Man ir uzvara. Es eju uz augšu, ne uz leju. Es eju uz augšu. Tas kungs ir ar mani. Viņš man nekad nepamedīs. Viņš ir ar mani. Tas kungs ir ar mani. Man netrūks nenieka. Manā priekšā. Mans Dievs uzklās galdu. Ienādniekiem redzot. Jā, ienādnieks redzēs, bet viņš man nevarēs pietuvoties. Tāpēc, ka mans kungs ir ar mani. Un viņš man klāja galdu. Viņš maina visu. Es nebūšu šeit karātavās. Būs kā cits šeit karātavās, nevis es. Katrs pakaļs man ceļ karātavs. Pats tajā skarāsies. Kas man ceļ pētri. Pats tajā iekritīs. Kas man liek cilpas, pats sevi noķers. Kas pats ceļ zobenu, pasiltā kritīs. Jēzus vārda roša dabasīja. Eram darabatatatatabasatājā labasarabakašasai. Mēs ejam uzvarā. Tā kunga uzvarā. Mūsu cīņa nav pret miesu un asinīm, bet pret ļauniem gariem gaisā. Kas izvārda mūsu dzīves, kas padara mūs par atkarīgiem, par bailīgiem, kas par slimīgiem. Jēzus vārda. Mēs ejam pret šiem visām lietām. Jēzus vārda. Mēs saistam šos ļaunos garus, lai viņi ir saistīti. Hei, labas ir Dieva, viņš ir gaisa telpā, lai viņi nespēja neko darīt. Hei, labas, sēdā bakā šī sija.
Mans kungs ir liels un varens, un nav nevienam viņa līdzīga. Mans kungs ir liels un varens, viņš ir viss uzvarējis. Viņa rokās ir Elles atslēgs, viņa rokās ir Elles atslēgs, un mums ir vara izraut no Elles svārtiem. Mēs raujam ārā paši sevi. Hei, labas ir tarāpas atabašasajā, oranda rabakas ir atabas ir tītobašisījā. O, labas ir atabas, dielu rabas ir atabašitabas, mēs svētam savus namus. Mēs piesaucam Kristus asins. Mēs svētam, mēs svētam, mēs svētam viens otru Jēzus vārdā. Kungs dari mūs par glābējiem, savas dzīves glābējiem un citu dzīves glābējiem. Es tev pateicos, Dievs, ka mēs esam radīti viens otram, citam, mēs tev pateicamies. Halleluja, mēs sakam uz savām slimībām. Mēs sakam uz savām slimībām. Es atsakos no tevis. Es atsakos, ja atkazuvis at sek paliesni. Mi govorim, ja atkazuvis, ja atkazuvis, ja atkazuvis. Ja atkazuvis, es atsakos. Es atsakos no depresijas, es atsakos no diabēta, es atsakos no kaut kādām kunča čūlām, es atsakos no lūzumiem, es atsakos no galvas sāpēm, es atsakos no, no, es nezinu, kāds otrītās, kaut kāds kunča iekšējās, iekšējās slimības, kaut kādām nierakmeņiem atsakos. Lai viņi sapirst visi ierakmeņi, lai viņi, nierakmeņi, lai viņi iziet ārā, tā smiltis Jēzus vārdā. Solaba, ka šitā basītījā. Soran darā badīdīdī. Halleluja! Halleluja! Tas uzvara! Zin, bet ja tu tā īsti kaut ko uzviet, tu tā neklopē. Tu klopē citādāk. Tu klopē citādāk. Tu vēl neres, tu vēl netis. Nu vēl uzklopē. Vēl uzvisi, jo viņš, viņš klausās. Te neviens cilvēks neklausās, viņš augšā klausās mums. Tas arī ir tavs ticības darbs, arī tas ir tavs ticības darbs. Visi esat svētīti. Viena jauna meitene mums ir. Varbūt jauna meitene, ka pieņemties, ka es pasaku. Ja? Nezinu.